Atsaucoties akcijas esi nodarbināts laukos aicinājumam, tikties ar potenciālajiem darba devējiem ieradās vien 24 Madonas novada iedzīvotāji, lai gan statistika liecina, ka tieši lauku apvidū ir lielākais skaits bezdarbnieku. Jo laukos mums ir daudz bezdarbnieku, pamatā laukos mums ir ilgstošie bezdarbnieki. Madonas filiāles uzskaitē ir gandrīz 50% no visiem bezdarbniekiem, kas ir tie ir ilgstošie. Pārāk liela aktivitāte nebija vērojama arī no zemnieku puses. No 10 pieteiktajām zemnieku saimniecībām tikties ar darba ņēmēju klātienē ieradušās bija 7. Kāda daļa atteicās piedalīties, vienkārši tāpēc vai nu nav vajadzīgi šie strādnieki, vai arī zemnieki vienkārši nespēja samaksāt. Zvanot un informējot zemnieku saimniecības par šo pasākumu, es dzirdēju ļoti daudz tādus sarūktinātus cilvēkus. Kā liecina vakanču piedāvājums, visvairāk tiek meklēti sezonas strādnieki un traktoristi. Pārsvarā traktoristus meklē un zinu, ka vairāk ir sēž pēc darba un laukos un tā vispār. Bet tev pašam nav traktoristu tiesības? Nē, nav. Bet iespēja mācīties? Nu, varētu, jā. Šādus speciālistus gatavo nodarbinātības aģentūras kursos un arī Barkavas arodu skolā. Sandris Dreika, kura saimniecībā ir 100 slaucamas govis, vakanču tirgū cer atrast ekskavatoristu un slaucēju. Prasto darbu negrib darīt, strādāt. Visi grib strādāt pa vadītājiem, pie datora sēdēt. Negrib strādāt tādu darbu, kas ir smags fiziski. Viņš uzsver, ka iesīkstējušie uzskati par slaucēju darbu, kas valda kopš padomju gadiem, jau sen ir jāmaina. Tehnika ir tagad ir attīstījusies, un tā, nu, tas slaucējs darbs nav tik fiziski smags, varbūt kā agrākos laikos. Un vairāk ir zināšanas vajadzīgas nekā fiziskais spēks. Viņaprāt, lielākais klupšanas akmens laukos ir alkoholisms. Var maksāt vienalga, cik nie cilvēks. Vairāk tu maksā, jo cilvēks vairāk nodzerās un sliktāk strādā. Ne? Ja ir alkohols, tad jau tā darba kultūra krītās, protams. Darba kvalitāte krītās uzreiz. Un... Tā ir izplatīta problēma? Jā, tā ir ļoti liela problēma laukos. Jo... Teiksim, var maksāt vienalga, cik niet cilvēks. Vairāk tu maksā, jo cilvēks vairāk nodzerās un sliktāk strādā. Ne? Savukārt darba meklētāji kā lielāko problēmu uzsver dzīves vietas attālumu. Ja negribas dzīvot kopmītnē, kaut kur prom no mājām, tad tās problēmas arī rodās. Tā jau droši vien, ka to darbiņu varētu atrast. Starp izteikti lauksaimnieciskiem darba piedāvājumiem atrodam arī vakance pavāram un pārdevējai. Saimniecība ir laukos un veikals kafejnīca ir Madonā, arī darbs ir Madonā. Arī tepat uz vietas ražotnē mums ir ražo gaļas un sierus un maizītes un vulciņus un viss notiek. Arī cilvēkus barojam, tad mums ar kafejnīca var atnākt tik uzdienasies, tāpēc mums meklēja tādu nopietnu pavāru, kas varētu strādāt. Pārdevēja darbam Jonkalējos pieteikusies arī Rīta. Pēc Sarkaņu skolas slēgšanas nu jau pusotru mēnesi viņa ir darba meklējumos. Šai laikā apgūtas arī datorprasmes. Pieteikusies esam Jonkalējiem un kā vairāk nav nekādu piedāvājumu citās fermā strādnieki, bet it kā to gan negribētu. Lai arī darba meklējums beidzies neveiksmīgi, Aija Irbe, kas Madonā ieradusies no gandrīz 100 km attālā Riebiņu novada, atzīst, ka vakanču tirgus ir noderīga lieta. Es nu pat jautāju, teica, ka ir atraduši darbinieku jau un teiksim, ieteica cilvēkus, kas savukārt varbūt maniem paziņām interesēta, tad kas atradus kontaktus, es esmu apmierināts. Cilvēki, kas pie mums nav reģistrējušies un tāpēc priecē, ja, ka ir arī kāds aktīvs bezdarbnieks, kas gatavs informāciju nodot tiem, kas ir palikuši ārpus mūsu redzes loka. Skaidrojot un informējot par likumdošanas prasībām, padomu vakanču tirgū sniedz arī Valsts darba inspekcija. Mēs gan vēlamies, lai mēs esam vairāk varbūt kā padomdevējs, jo mūsu konsultācijas bezmaksas mēs esam atvērti gan priekš darba devējiem, gan priekš darbiniekiem. Mums ir noteikti arī pieņemšanas laiki, arī ārpus pieņemšanas laikiem. Mēs uzklausam, atbildam uz telefonu, zvaniem maksimāli, cenšamies sniegt šīs konsultācijas, lai nav tās situācijas, kad mums ir jānāk un jāpiemēro šīs soda sankcijas. To, cik auglīga bijusi šī akcija, rādīs laiks, jo kā liecina pieredze, nevienmēr vienošanās pārunu laikā noslēdzas ar līguma parakstīšanu.